Re! Viss ēters ir te! Saeimā šodien noraidīja opozīcijas deputātu priekšlikumus mīkstināt COVID-19 dēļ noteiktos ierobežojumus. Deputāti rosināja atteikties no COVID certifikātu izmantošanas, atcelt prasību par masku nēsāšanu skolēniem un ļaut cilvēkiem turpmāk strādāt bez COVID certifikāta. Plašāk stāsta Madara Līcīte. Saeimas opozīcijas deputāti rosināja atcelt COVID-19 certifikātu izmantošanu Latvijā, jo saslimušo personu vidū vairāk ir vakcinēto un certifikāts pēc atsevišķu parlamentāriešu domām ir zaudējis vērtību. Certifikāts no saslimšanas nepasargā. Tomēr tāpat koalīcijas izpratnē šis neefektīvais dokuments ļauj prioritizēt savu vēlētāju grupu. Krietni plašākas debats bija par to, lai skolēniem no 1. Līdz 6. Klasei nebūtu jāvelkā maskas. Vairāki deputāti pārmeta valdībai divkosību, ļaujot mācību iestādēs valkāt audumu maskas, bet pieaugušajiem prasot valkāt medicīniskās maskas. Tā tiešām ir diezgan liekulīga attieksme pret bērniem, vēl papildus sakot, ka tā ir mūsu nākotne. Un ka mēs uzņemamos īpašas rūpes, lai bērni varētu mācīties klātienē. Masku nesāšana jābūt brīvprātīgi. Atbalstu nekuva arī opozīcijas ierosinājums ļaut darba vietās atgriezties cilvēkiem, kuri nav vakcinējušies, lai tādajādi mazinātu darba roku trūkumu. Koncentrēties tikai uz vakcināciju, pastiprinot to ar ierobežojumiem, lai spiestu cilvēkus vakcinēties, nevis lai efektīvāk vadītu COVID krīzi, ir fundamentāli kļūdaina stratēģija. Koalīcijas deputāti par ierobežojumu mīkstināšanu debatēs neiesaistījās. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.